Jau visiem! Šodien es jums pastāstīšu par savu nedēļas darba grafiku un to, kā var apvienot darbu vai skolu ar kādu citu hobiju, pat ja brīžiem liekas, ka tas nav iespējams. Tātad savu dienu es sāku mostoties 7:00 no rīta, nekad nesteidzos ar celšanos, tāpēc pēc pamošanās vēl kāds 10-20 minūtes pazvilnu gultā. Pēc tam, diemžēl, jau ir jāceļās, lai iztīrītu zobus un noliktu kibonu. No rītiem brokastis neieturu, jo vienkārši nav apetītes. Kad esmu saģērbies, pametu māju ap 8:00. Pēc pusstundas esmu darbā, tur pavadu 9 stundas un esmu brīvs apmēram 18:00 vakarā, bet tas ir tikai viens no maniem diviem darbiem. Uzreiz pēc pirmā darba pabeigšanas dodos uz otro, kas parasti velkās apmēram no 2 līdz 3 stundām dienā, bet dažreiz arī ilgāk. Vidēji nedēļas darba diena velkās no 8:30 rītā līdz 9:00 vakarā. Pēc darba dienas dodos mājās, relaksējos, nomazgājos un eju gulēt apmēram 23:00, lai dabūtu pilnvērtīgu 8 stundu miegu, kas man ir vairāk kā pietiekami. Šo darba dienas rutīnu atkārtoju 5 dienas nedēļā, kad beidzot ar pienākusi piekdiena kārtīgi izguļos un sestdien ceļos apmēram 9:00 no rīta. Visas dienas garumā sataisu video priekš nākamās nedēļas, augšplādēju tos iekš savu YouTube kanālu un ieplānoju publicēšanas datumus. Visu svētdienu veltu atpūtai un tad sākot ar pirmdienu atkārtoju šo rutīnu. Tā esmu spējīgs pavilkt 2 darbus un YouTube kanālu, protams darbs ir prioritāte un laiks ir ierobežots, tāpēc video producēšanas kvalitāte nav top līmenī, bet dodu priekšroku regulārām augšuplādēm, nevis viena video publicēšana pāris nedēļu laikā. Beigās vēlos pateikt, ka vieglākais veids, kā plānot savu grafiku, ir tā pierakstīšana. Teiksim, zinu, ka 8 stundas dienā pavadīšu guļot, 9 stundas pirmajā darbā, 3 stundas otrajā darbā un atņemot šo laiku no 24 stundām diennaktī, pāri paliek 4 stundas, kuras varu veltīt saviem hobijiem vai citām nodarbēm. Katram no mums ir 24 stundas diennaktī un tie, kas tās izmanto visefektīvāk, arī sasniedz savus mērķus. Tas arī viss šajā video. Tiksimies nākamreiz. Atā visiem!